Re, viss ēters ir te! Rīt Valmieras teātrī gaidām pirmizrāde Andra Kalnozola debijas romānam. Kalendārs mani sauc, un šorīt pie mums uz interviju ir Valmieras teātra direktora Evita Ašraden un arī aktieris Meinards Liepiņš. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt šajā rītā smaidīgus, priecīgus. Nu, no 1. aprīļa atcelt ir teātra apmeklējumu ierobežojumu, epidemioloģisko ierobežojumu. Kā šobrīd rīt teātrī dzīve? Nu, cik tāds pacilājošs noskaņojums ir? Nu, ir pacilājošs. Es domāju, lai Meinards stāsta, jo tieši mēs tagad pirms tam runājam, cik tas ir fantastiski, ka beidzot redz cilvēks. Jā, labrīt, labrīt. Labrīt, jā. Sveiciens visiem Hermaņiem un Vilhelmiem vārdadienā. Tas ir punkts viens. Un vēl, jā, tieši ar direktoru runājam, ka nu, es esmu tā paudze, kas teātri ienāca... Reizē ar Covid? Reizē ar maskām. Reizē mēs ierācām jau ar maskām virsū. Tā kā šīs te caurlaides, kas ir aizvadītas un mēģinājumi ar skatītājiem bez maskām ir. Ir citādāk krietni. Fantastiska sajūta. Vispār ir citādāk. Noteikti tas, ko vēlas aktieru, vai ne? Jā. Nu jā, redzēt sejas, redzēt un tad arī, protams, jā. Cilvēki arī droši smējās. Un... Mm-hmm. Tā ir tāda izrāda, tāda kamerzāle, kur ir ļoti tāda intīma atmosfēra un tāda tūplāna daudz. Un tāpēc ļoti, ļoti labi. Ka sakrit, ka maska nav. Ļoti labi. Tas ir stāsts par jauno pirmizrādi, ko jau mēs minējām. Tātad Andra Kalnozola debijas romanam Kalendārs mani sauc. Meinards, atveidojot Oskaru. Pašu galveno varoni. Kāds ir Oskars, kas viņam piemīt, ko dara, jā, ko risina? Jā, galvenāks nav. Mēs vairāk Oskaru esam vispār šajā izrādē. Tas ir tāds noslēpums. Uh-huh. Un, tu tikko pateici. Vai šā nav noslēpums? Jā, tas laikam vairs nav noslēpums. Un jā, mēs pētam jā, šo fenomenu. Kā vispār, kāpēc šī grāmatiņa iznāca pirms gada? Nu, mazliet vairākā pirms gada. Kāpēc šis Oskars ir tik ļoti, ļoti... Tautā mīlēts varonis jau pa šo laiku kļuvis tālūk. Jā. Pašam ir atbilde? Kāpēc ir tik mīlēts kļuvis? Nu, tas skatītājiem ir droši vien vairāk zināms. Jā. Bet es zinu atbildi, jā. Zinu atbildi. Bet neteikšu. Nu, es jau vienu noslēpumu pateicu. Jo Oskars īstumā nerunā. Un tagā viņš, ko viņš tur daudz runās? Jā, tu jāskatās. Es domāju, ka tas vienkārši ir arī tāds... fenomens, ko Andris Kalnozols ir aprakstījis par vienu mazpilsētu, nu, un skaidrs, ka viņš pēta to mazo cilvēku dzīves, un tas vienmēr ir arī uzrunājis. Un, tas, kas ir aizraujošs šajā izrādē, kurā arī ir pirmizrāde, un kuras izrādes jau visas ir aprīli izpirktas, un arī maijā ir izpirkts, bet tā galvenā ziņa, ko es gribu pateikt, ka mēs jūnijā būsim Rīgā ar šo izrādi, tā kā rīt sāksim pārdot biļetes, tā kā var meklēt un gaidīt to. Šī izrāde ir radījusi stāstu par cilvēkiem, kas pasauli redz citādāk. Un arī, ka viņi ir pelnījuši gan just līdzi, gan arī labi dzīvot, gan smieties, gan raudāt. Un ir saglabāta tajā izrādē tā paradoksālā Kalnozola domāšana. Un tāpēc ir daudz vārdu, kaut arī Oskars nerunā, un tāpēc Oskaram palīdz tie viņa tēli, kas ir izrādē, lai varētu iedziļināties to cilvēku pasaulē. Un es domāju, ka viena pilsēta kā Talsi var būt priecīga, kāds viņus ir tā aprakstījis katru... Gan kafejnīcas, gan visas citas iestādes, kas tur ir, gan fabrika nākotni bijušo, gan tādas lietas, kas tiešām tad, aizrauj. Un es ļoti priecājos, ka mēs paspējām šo izrādi izveidot pirms filmas. Un es domāju, ka Mārtiņ Čeika kopā ar savu brīnišķīgo komandu, kas ir kustība meistars Aigars Apiņas, kas ir aktieris izrādē, gan konferences Emīls Zilberts un kostīma mākslinieca un scenogrāfijas radītāja Pamela Butāne tiešām ir radījuši tādu ļoti atmosfērisku izrādu. Un tajā var gan smieties, gan raudāt. Un, tā kā,
Es domāju, ka nu jau skatītājiem ir sajūta, ka uz šo noteikti ir jāiet. Rītā jāsāk meklēt biļetes. Bet tas droši vien nav viss. Jā. Kas vēl? Ko vēl gribat parādīt? Ko jā, vēl varēs cilvēki ar izbaudīt bez maskām? Jā, šobrīd mums arī notiek izrādes Dailes teātrī. Mēs, Seks, Roks un PSRS, kas ir mūsu viens arī no jaunākiem grāvējiem. Jāņas Notiņa veidojums par jauniešu izjūtām 1985. Gadā, kad PSRS sāka brūk. Par Pērkona koncertu un vilcienu braucot atpakaļ no tā uz Rīgu. Tad mums, protams, mēs gatavojamies beidzot, ka varētu parādīt, jo skatītāji ilgi gaida pirms vairāk kā gada iestudēto Džilindžera Osedžas zemi ar brīnišķīgiem aktieru darbiem, un kas ir tāda nu, augstā dziesma gan aktieru darbiem, gan arī visai tai nu, kā stāstam par cilvēkiem. Un tad mums arī būs arī vēl viena pirmizrāde. Vēl bez šīs pirmizrādes vēl būs vēl divas pirmizrādes īstenībā. Jā, mēs mēģinām strādāt, tāpēc ka, nu, kaut arī mums ir Valmieras teātrī tikai apaļā zāle. Un līdz ar to mēs izlīdzamies, braukājam apkārt. Mēs šozam tiešām paralēli rekonstrukcijas darbiem ļoti daudz strādājam. Un, nu, Par to prieks, protams. Oskars rītā un turpmāk, kas vēl pa lomām? Oskars rīt un rīt un parīt Oskars vēl. Bet ir arī cits lomas, vai ne? Vai šobrīd tikai viss tajā? Nu, šobrīd ir jā, tikai Oskars, jā. Nu, tas jau ir daudz. Tas jau, jā, tas jau ir daudz. Tas vispār ir. Tas nu, nevar tā. Nu. Kad pirms kādu laiku viesojās pie Jāra Rubeņa tajā raidījumā, kultūra deva, tad tur bija Meinards ar savu kursu biedru Krišānu Strodu. Un tad Ojārs arī novēlēja, lai šī loma izdodas, jo šī tiešām ir tāda. Nu, es domāju, jā, sezonā tev ir vēl citas lomas, līdzmājušā Tumsā. Un vēl citur, bet ja ir šāda loma, tad tas ir tāds sezonas punkts, kurā... Nu, tāpēc, ka arī šo darbu tiešām Latvijā ir ļoti daudz lasījuši, un mēs rēķinamies ar to, ka katrs nāks ar savu priekšstatu par to. Un tāpēc ir uz mēnot zināmā mērā ir tāds diezgan liels sloks, jo katrs to nu, Oskaru iedomājies nu, iespējams... Nu, jau uzbūris to savu tēlu. Un mēnot es redzu viņa acīs, ka viņš jau apzinās to. Nu, viņš jau runā, ka Oskars jūs jau jūt, viņš nav izgājis no lomas. Jā, citam Oskars ir 50 gadīgs, citam, jā, nu, tur daudz strīda. Tas ir ļoti, ļoti forši, ka jā, cilvēki strīdās par šo tēlu, katram ir savs viedoklis, nē, viņš ir tik vecs, nu, tas ir ļoti forši, ka jā, cilvēkiem ir interese par to. Mm. Un jā, es vēl gribu pateikt, ka mums būs pirmizrādē 28. aprīlī Māras Ķimeles izrādē, kas arī ir tāds paralēli jaunajiem, ko mēs šodien strādājam ar jaunajiem, kas daudz parādās jaunos darbos. Māra Ķimeli iestudē izrāda Vēlā mīla, kur būs galvenajās lomās Māra Mennika un Rihards Jakavels. Tas tāds mīles stāsts, kas nekad nenovaco. Nu, redz, kā daudz dažādu jaunumu Valmieras dramas teātrim. Paldies, ka šorīt bijāt pie mums, lai tiešām veiksmīgi rītā pirmizrāde un arī turpmākā sezonā. Izbaudiet! Paldies, jā. Aktieris Meinards Liepiņš un arī Evita Ašraden teātra direktors šorīt pie mums.